Labrīt, saulīte spīd, ļoti spoži, ļoti labi. Es gribēju mazliet pastaigāties, cik ir 6:46. Mēs kaut kur 8:30 ēdīsim brokastu un 9:00 brauksim uz Franciju. Kaut kādu Montbelliard vai kas tā bija pa pilsētu. Bet viņi nav diezko tuvu Montpellierai, tāpēc mums jāpaliek būs vēl viena nakti. Un tad jāceļas ļoti agri kādās 4:00 no rīta, lai 5:00 izbraukt, lai paspētu uz otrdienas praktisu. Tad jau redzēs. Džeks vienkārši krāniņu rāda. Jūs tagad droši vien skatāties, ko viņš tur staigā, kāda jēga no staigāšanas. Ņemat un pastaigājat, jābūt veselīgiem dzīvē. Es Bruno Lāca piecēlu no miega, malcam žirīt. Mēlam kafiju. Bunčam jau vajag. Nu tad mēs aizbrauksim uz nākamo piestādi un tu gulēt neies, jā? Es rītdien gaišu reizi uz parku. Čiet tā, ka gulēt? Pirms 11. Tu izskies pilnīgi atdīvis. Viņš 35 stundas negulēja beigās. Labs. Klausi, ka viņam ir H4 hangovers. Viņam izskatās arī beigās. Baigi labais spots mums bija. Paskatāmies, mums pat šampūnu iedeva. Labi, dai. He's stealing! Viss smuks sakārtos. Un maucam francūzī. Un jūs ar labu aizmugurē. Es nozagu Robertu Ritteni. Malcam. Kur? Šitāds mans contributions šiem darbiņam. Morālais atbalsts. Valter, tev labi sanāk, es arī paturēšu tev gumijas. What do you mean by that? Viņš zil izklausījās. Štrops. Strefons. Tas toči izklausījās, viņš zil. Šis nav. Viss ciet. Šis nav? Tev vēl pārlīdz pāri uzfilmē, kā tur izskatās. Šiem grūti džogam pārlīdz. Nē, tur tā step-ups, un tur vēl otrā pusē, tur tā ir tāds arī vēl. Man ir divi bankā jau. Par tev divi. Šeit. Aiziet? A, Valter, ko tu pateici? Aiziet? Tā nevar. Nu, ne, taču. Te jau es būs bumpējies. Pasaka, guņš. Ko nedrīkst teikt? Tu aiziet? Pasaka tu tad vismaz. Neatbalstu krievu tautības. Lai zini vismaz. Nu, pasaka. Ko nedrīkst teikt? Nedrīkst teikt, davai. A, kāpēc? Es nezinu vispār. Jūs saka, ka nedrīkst teikt. Labs, nē. Davai, tad aiz. Krievu? Jā. Valts, valts. Dai pumpēs. Es nesaku to vārdu. Cenšos. Davai, tad aiz. Krievu? Tikko uzzinājām pa praktisu, cikos katram praktisu. Es esmu pirmajā grupā, man no 10 līdz 11 rīti praktisu. Tas nozīmē, mums kaut kur 3:00 pa nakti jābrauc ārā vai 4:00, nu ļoti agri, lai paspētu uz praktisu. Bet nejūtam spriedzi, mauksim pa nakti, visu labi. Tad sanāk, mēs 2:00 pa nakti braucam ārā. Jā, būs viss kārti, jo neuztrūcies galvenais. Jā, nav stres. Tu arī galvenais. Jā. Es visām tik vienmēr aizdus tāds, bet kā? Bet jau, tu jau jāatrod vārds, kas ir šitien mašīnā. Telefons? Nē. Nē, ko es redzu? Tas varbūt šeit mašīnas kondīšu. Jā, kondīšu. Nē. Lēpis? Nē. Šitas ir bišs. Lēp tad tos. Šitas ir bišs jau tāds. Šitas ir bišs tāds jau. Kurpes? Nā, tā es iedomāju, es vienu labu. Krēsls. Nu, pagai pastāsts, ko mēs spēlējam. Nu, jā, pasaka vārdu. Burti sākās. Gribēju ņemt jūs. Jā. Kamera? Nē. Klimata kontrole. Klub krēslus. Tā tiek klub krēslus. Kur tad nerēt? Ķētas. Nevar tā dēst. Kilometri nobraukums. Jā. Varam?
klimats. Čip klimats augšē. Koki, kalni. Atziņot, ok, 10 minūtes pagāja. Nē, un Valtera vārds bija kosmos. Bet var jau redzēt, ja tu ļoti ieskaties. A. Apples. Apple iPhones. Absolvents. Kurš te animal mamma ir? Agregāts. Avarējs. Avarējs gaisi. Autobus. Autobus. Apmalīts. Apmalīts. Vēl kaut kas jums ir. Jā, izmeķ šito ārā. Šo? Vai. Nospēlē divi, tu jau nevarētu. Es varu tulkot, ko man tev iztulkot? Bita, Kouda, Inga, bet... Izvēlnes sākums. Man vajag neko meņu. Tas ir... Kas ir meņu? Ā, viņam ir viena tev spēle jau. Tikai? Es viņu pasīties, kā tas spēles vēl tie. Lūdzu, ievadiet kodu. Pagari. Lūkam prom. Bet iztulko šito paļu bom, tu ieliec divi iekšā un tev iedos kodu, ne? A, paga, nē, tev ir šeit jānoliek ID kartu un tad tev iedos kodu. Tu uzbildēsies, tev, kroši, jāreģistrējas. Mums kondiški izbeidzās. Francijā, let's go! Lūdzu, labi tev ir vēs! Kāds sajūta? Izcils tagad! Gritēns aizmugrējas! Housekeeping! Domāju, ka tās ir durvis? Te nu gan daudz vietas, bē. Jā, iet tur tā. Jūs šitādā... Kāds vairākas gads klājās? Es vienreiz tas bijis. Te tā kā jausmas iekļas teica, tu dirs, viens mazgājās un tev gāžās ūdens visu. Kā baukšu? Nu rī būs nostamot reāli. Kāds pamostās, pilnīgi mirs, ja es nokrīt no gūtas. Nekrīt mums virs un būs labi. Nē, viņi pat nepakustējās, pagai. Nē, nu diezgan stabili. Labi ir, tiekās vienos no rīta.